Re, viss ēters ir te! Pēc garām diskusijām spērts vēl viens solis tuvāk tam, lai atteiktos no mazākuma tautību izglītības programmām krievu valodā. Lai gan Saeimā jābalso par izmaiņām vēl trešajā pēdējā lasīmā, paredzēts, ka reforma noritētu pakāpeniski un pilnīgi visās izglītības pakāpēs izglītība tikai latviešu valodā tiktu īstenota no 2025.–2026. Mācību gada. Bet vairāk Vita Anstrete. Tēmats par izglītību tikai latviešu valodā pēdējo gadu laikā aktualizēts ar zināmu regularitāti un izmaiņas vajadzīgajā likumā virzītas kopš Krievi iebruka Ukrainā. Šodien Saeima skatīja grozījumus otrajā lasījumā. Šiem grozījumiem iesniegti 40 priekšlikumi un par daudziem no tiem izcēlās plašas un garas debates. Atbildīgās izglītības komisijas priekšsēdis uzsver, debates esot tehniskas par niansēm, ne izmaiņām pēc būtības. Es domāju, to priekšlikumu nemaz nav tik daudz, ir dažādi tehniski, bet tad kopumā tas, man liekas, ka liela liela vienprātība, ka tas lēmums ir jāatbalsta un jāpārīt. Mēs dzirdam tagad arī. Jā, protams, tas ir diezgan skarbas debatas, un šeit ir, tā teikt, pamats izņemties, vēl atcerties arī vēlēšanas laikam tūlīt būs. Brīžiem skaļākos tūņos reizēm tribīnē kāpjot vieniem un tiem pašiem deputātiem Saeima lēma par katru no priekšlikumiem. Esošais piedāvājums paredz pakāpenisku pāreju 3 gadu laikā. Debatēs šodien bieži izteicās saskaņas deputāti, kuriem esot bažas par iespējumu segregāciju un to, kā skolēni no mazākuma tautības skolām iekļausies latviešu plūsmas skolās vai arī tiks atstumti savās vēsturiskajās mazākuma tautības skolās ar zemāku izglītības kvalitāti. Rezultāti ir zināmi, ja pat prestīžas gimnāzijas nevar sameklēt skolotājus, tad ko tu runāt par kaut kādam tur bijušam mazākuma tautību skolā? Skolam kaut kur nomālē. Ceret, kā tās problēmas atrisināsies pašas pa sevi, vai vienkārši izlikties, ka šādas problēmas nepastāv, tas ir vissliktākais veids. Vairāku deputātu ieskatā pietiekami neizdiskutētas esot nianses par to, kā atbalstīt skolēnus, kuriem ir nepietiekamas valodas zināšanas. Tādi ir arī, piemēram, Ukrainas bēgļu bērni. Vai pedagogiem būs asistenti un mācību materiāli? Ļoti ceru, ka trešajā lasījumā tomēr atgriezīsies pie viena ļoti būtiska priekšlikuma, kas ir izskanējis no kolēģiem Evijas Papuls un citiem, jāsaka, attīstībai par deputātiem, proti, ka ir nepieciešams tieši šis pedagoģiski adaptīvais atbalsts bērniem, kuriem valodas zināšanas nav pietiekamā līmenī. Bet kopumā, protams, ka šie grozījumi bija vajadzīgi jau sen, un īstenībā 3 gadu periods ir pilnīgi pietiekams. Pašlaik mācības tikai valsts valodā nodrošina vidusskolās, bet pakāpeniski līdz 2025. Gadam pilnībā latviešu valodā mācības notiktu arī pamatizglītībā. Savukārt bērnu dārzos jau nākamgad. Vita Anstrete, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.